Dienas Sīvanovs, jā, tas bija Dienas Sīvanovs, kas neļāva par Pļotkinam apstrādāt. Dīrenbaksa bumbu, sitiens, un rezultāts ir 1-0, Skonto labā. Marians Dīrenbaks, Slovāku uzbrucējs, izvirza vadībā Skonto futbolistus 1-0. Liepājnieku uzbrukums beidzas neveiksmīgi, un šeit jau Gatis Kalniņš dodas uz priekšu varonīgi. Sitiens un rezultāts 2-0 Skonto labā. Gatis Kalniņš tikko iznācis uz laukuma, saņēma teicamu piespēli un teicamā stilā panāk 2-0 Skonto labā.